Visai daudz vecāki ir nepietiekami labi informāti par autosēdeklīšu drošas izmantošanas principiem, tāpēc šoreiz raidījumā Autoplacis ar aicinājumu piesprādzē savu nākotni pareizi un kampaņu 150-12 mazulis drošībā uzrunāsim ģimenes ar bērniem. Ir cilvēki, kuri vispār nelieto bērnu sēdeklīšu, kas, protams, ir pavisam kritiski. Raidījumā arī dosimies uz Īkšķili, kur tradicionālajā restaurātoru un kolekcionāru saietā palūkosim, kā notiek retro auto un moto rezerves daļu Andele. Raidījums Autoplacis ceturtdien 9:00 vakarā kanālā RTV.